šovu pēkšņi nākas pamest vienam no pirmajiem dalībniekiem. Tas bija ļoti tāds skarbs lēmums. Pāruzdevums šoreiz neredzēt ķēpīgs. Maucam, ēd nost rīt vienkārši. Bet uz vakara pusi viss atkal sagriezīsies kājām gaisā. Kurš aizies? Protams, jā, bija ļoti sapīgi. Kurš turpinās mīlestības meklējumus? Mums līdz galam tas klikšīts nebija. Ne. Un kurš būs šova jaunpienācējs? Oh! Oh! Karstākais attiecību ceļojums Mīla Kemperī 4. 9. STV 1. Vēl vairāk kaislību un emociju skaties Mīla Kemperī tūplānā. No pirmdienas līdz ceturtdienai tikai TET TV.